mans darbs, man darba ikdiena ir IT administrators / C-sharp izstrādātāji. Nu, un arī tad sanāk SQL datubāzu uzturētājs. Man darbs maiņās, man ir rīta maiņa, man ir vakara maiņa. Kad man ir rīta maiņas, es ierodos darbā parasti ātrāk pa visiem. Ieslēdz visiem datorus, pārbaudu, vai servers strādā, pārbaudu, vai internets strādā. Un lēnām sāku savu darbdienu. Ja man ir jākodē, tad es sāku uzreiz jau kodēt savas programmas vai arī savus aplikatīvus tājas, kas ir priekš iekšējiem darbiniekiem. Man ir vairāk vajadzīgs tās C-sharp prasmes, kas ir uz .NET balstīts. Protams, arī vairāk framework tajā ietilpst. Entity frameworks, kas strādā uz datubāzēm, vairāk arhitektūras princips kā MVMM, Model View Model. Es arī pats mācos MVC, kas ir Model View Controller uz ASP.NET, bet to es pagaidām vēl darbā neesmu pielietojis. Mums ir palielām visas aplikācijas taisīts ar C-sharp. Ir kaut kādas automatizācijas programmas, kas ir uz AHK, Auto Hotkey, kas ir tieši Windowsiem speciāli. Bet palielām mums viss, kas ir iekšienē, kas ir kaut kādiem darbiniekiem, chats darbiniekiem, aplikatīvs, kur aizpildīt datus un nosūtīt viņus datubāzē. Tas visas tās programmas ir taisīts uz C-sharp un tām atbild palielu mēs. Pārējiem maniem kolēģiem, viņiem vairāk tas darbs ir tieši monitorēt to automatizācijas programmas, skatīties, vai viņi netaisa kļūdas. Ja taisa kļūdas, kāpēc? Log files kaut kāds skatīties un, protams, arī pats IT administrātora darbs. Tas ir palīdzēt, ka tev dators neiet, monitors neiet, pelītē rullītis bišķiņ pa skaļu iet, nu, sīkumi tādi. Un man vairāk ir tiešām nolikts tas izstrādātāja darbs, jo pagaidām es esmu viens, kas to dara. It kā apmācās vēl viens kolēģis palīdzēt man, bet viņš, nu, cik viņam ir laiks, tik ir. Viens no tā noteikti būtu matemātika. Tāpēc, ka es pats to sāku izjust, cik ļoti man pietrūkst tā matemātika darbā. Ja varbūt es būtu skolnieka vecumā, es varētu nodot tādu ziņu, ka nu, neskatieties uz matemātiku kā tādu priekšmetu, kas ir vienkārši viņš ir, bet uz tādu, kas var tiešām to loģisko domāšanu attīstīt. Es pats darbā novēroju to, ka man ļoti grūti, citreiz ir tieši ar loģiku. Un tas ir tikai daļa tā, ka es pats skolā izvēlējos iet to humanitāro zinātņu, to ceļu. Un es to matemātiku biju nolicis, ka ok, labi, varbūt kaut kad. Bet kad tev pienāk varbūt moments dzīvē, ka tev vajag, tev sanāk daudzreiz pārmācīties visu, ko tu jau esi mācījies, tikai lai tu varētu to saprast, lai tu varētu to loģiku nedaudz pielietot. Matemātika, angļu valoda pat pa sev, tā, man liekas, nav problēma nevienam vairāk, bet akcents tiešām uz matemātiku laikam. Un ir tīpaši mūsdienās, kad attīstās datu analītika, datu, jebkas, kas notiek ar datiem, ir tīpaši mākslīgam intelektam, machine learningam, tas viss ir ļoti vajadzīgs. Tas varbūt, kā pasniedz to skolā, to pašu priekšmetu, varbūt tas nav pareizi, ka bērniem bez mazai no tā klades tev māca, tas un tas ir tas, bez tā kādu paskaidrojumu, vienkārši to iemācies un viss, bet ja tev, protams, arī pasniegt savādāk, ka tu var to bērniem ar tādu interesu to nodot. Kas pieņem, piemēram, man ļoti pietrūka, ka tev nav skolotājs, kas ar tādu foršu interesu tev to pastāst. Kāpēc tā ir? Kur tas var noderēt. Protams, laiki mainījušies, pilnīgi cits profesijas ir parādījušās, kur tas ir ļoti aktuāli. Bet, ja es domāju, matemātika tas ir, nu, uz to visu visums ir uztaisīts, tā kā ļoti svarīgs priekšmets. Atklāt runāt, liels mīts tas, ka viņš ir nereāli atalgots darbs, ka viņš ir ļoti atalgots darbs. Viņš ir atalgots tikai tad, ja tu esi specifiski advancēts kaut kādā jomā, pieņemsim uz ļoti specifiskiem frameworkiem, ļoti specifisku valodu. Vai arī, ja tu pārzini ļoti daudz valodas, frameworkus, tūlus, ja tev jau ir, pieņemsim, pieredze, vairāk nekā 5 gadus, tādā ziņā arī viņš var būt atalgotāks. Tas mīts, ka jā, ej mācies programmēt, tu pelnīsi ļoti daudz naudu. Tās algas atšķirības varbūt Eiropā un Latvijā ir ļoti mazas. Cik es esmu skatījies, kaut kāds mid-level developers C-sharp var saņemt Rīgā tikpat, cik kaut kādā Dānijā, Francijā. Tas ir tāds liels mīts, ka tiešām tu arī mājās sēžot YouTube iemācīties tādu skillu, ka tev maksās 2-3 tūkstošus uz rokas un viss būs skaists, super, tā nav.
Tas būs liels pārsteigums daudziem, kas to domā, bet varbūt es kļūdos, varbūt tā ir kaut kur. Nu, protams, ir dažādi tur faktori, ka tu vari iet to freelancing ceļu, kur tu pats nosaki sev to atalgojumu un pa darbu, ko tu izdari, bet kompānijās vai valsts iestādēs strādājot, tomēr ir tas standards, pēc kā viss vadās. Un vēl viens mīts tas, ka tev obligāti vajag to datorzinību, izglītību, ko es mācījies. Tas arī nevienmēr ir pareizi. Nu, var iet ceļu, ka tu pats mācies, ko es gāju. Viņš ir daudz grūtāks, sarežģītāks, bet pašpārliecinātība, ko tu pēc tam pats sev iegūsi no tā, ka tu esi pats mācījies, ir ļoti liela. Protams, ir daudz mīnus tam arī. Tas imposter sindroms sako arī tam. Nu, tā īsti nevar izbēgt, tas vienkārši ir jāpārdzīvo. Es rodas sākumā, kad es sāku strādāt kaut kādus 2-3 gadus atpakaļ, visforšākais bija redzēt, ka dators vai programma teikt, dara darbu, ko varētu darīt cilvēks. Teorētiski viņš izdara ne baigi daudz, tādā ziņā, ka tur līnijas nav baigi daudz uzrakstīts, bet viņš izdara to, ko reāli cilvēks saņem naudu par to. Tas man sākumā fascinēja, un tagad man riktīgi forši liekas, tīpaši manā darbā ir, es atnāku uz darbu, man riktīgi nepatīk ar rokām iet slēgt dators, es varbūt uzrakstu, ka man ir programma, kas pat to izdara. Vai arī es sēžu darbā, man uzraksta vien no galveniem, ka viņiem vajag programmu, kas tur no datu bāzes izvelk datus un viņai parāda, kas ko ir sarakstījis. Un man tas prasa pāris, varbūt ne pat stundas, bet minūtes uzrakstīt to. Ja man jau ir gatavi tie templēti, es vienkārši sametu, ko vajag. Un viss, un man ir gatava aplikācija. Tas varbūt liekas tā forša, ka tu ne no kā, bez nekādiem tādiem resursiem uztais aplikāciju, kas visiem ir vajadzīga. Tas varbūt izklausīties bišķi egoistiski, ko es teikšu, bet es lepojos droši vien ar to, ka es paliku viens programmētājs, un es to savu iespēju nepazaudēju, ka es devu priekšniekiem tādu mājienu, ka es gatavs mācīties un arī uzņemos to atbildību. Un otrs ir tas, ka es esmu palicis kā viens no vecākajiem tagad darbā. Es tā kā tā sava priekšnieka palicis otrs vecākais, kurš ir visilgāk tur nostrādājis tajā mūsu IT nodaļā. Es lepojos droši vien ar to, ka es varu pamācīt cilvēkus, izrādīt to tās līderi īpašības, ka vai strādājam, vai darām tā. Nesēžam, daram. Man lielākais fails bija, ka man bija pirmā darba diena vai otrā, un mums nestrādāja barošanas bloks. Un es gribēju izrādīt iniciatīvu, ka es zinu, ko es daru. Es tāds, viņš paiet malāčaļ, un tur bija tā podziņa mainīt voltāžu. Un es jau pieslēgt barošanas bloku nomainīju uz mazāku voltāžu, un viņš uzsprāga. Un tā bija man pirmā darba diena. Un viņi skatījās uz manīm, ko mēs te esam noalgojuši. Un pēc tam ilgi to atgādināju. Nu, es droši vien varu atgriezties pie tā, ka mēs strādājam diezgan secure kompānijā, kur viss notiek uz iekšējiem serveriem, uz vecu framework, un kas notiek jauns, tas ir ļoti minimāli. Varbūt man tieši jauns ir tas, ka es pēdējo pusgadu izmantoju darbā ChatGPT, kas man palīdz citreiz rast risinājumus, ko Google nevar rast. C-Sharp, es varu teikt, ja tu gribi C-Sharp, tad ir jāiet bišķiņ vairāk tas game development. Tāpēc, ka C-Sharps reāli ir ļoti slavens ar to. Unity frameworks ir ļoti, palielam visas labās spēles, kas ir, viņas tiek veidotas uz to Unity framework. Man ir tīpaši kā tādam bišķiņ datorspēļu fanam. Ir tīpaši first person shooter fanam. Ļoti patīk tādas spēles un būtu interesanti kaut kad dzīvē arī pie tā nonāšu, kad es pats varbūt piedalos kaut kādā spēļa izstrādes procesā. Cerams, ka nekā programmētājs, jo tas ir ļoti sarežģīti, bet varbūt kā kaut kāds tur tiešām projektam palīdzēt vai ko. Bet jā, ja tiešām ir tā interese pa C-Sharp iet, tad varbūt ir jāstāst uz to spēļu development virzienu. Es tev varētu teikt tā, nebaidies, pamēģini uztaisīt aplikāciju, ko tu vari, kas tev tagad noderēt, saprot to procesu, saprot to čakaru, kāds tas ir vispār, un mēģini uztaisīt kaut ko. Vienkārši kaut ko, ko tu gribi. Nemēģini tur mācīties tutorials, nemēģini tur sintaks uzreiz mācīties. Drīzāk mēģini uztaisīt kaut ko, ko tu gribi tagad. Labs piemērs ir man bijušais kolēģis tagad, mēs viņu tur bišķiņ valodas tirgojam kopā, viņš arī
joprojām turpina mācīties C Sharp un JavaScript. Un viņš teica, pats, es gribu uztaisīt ziņu mājaslapu, un es paņēmu API no viņiem, un man rādās ziņas, vienkārši, kas ir tie lielākie eventi šodien treidojot. Un arī nav tā, ka ot, es gribu mācīties, es mācos. Sākumā ir tas, ka es gribu kaut ko uztaisīt, un es to uztaisu, un es saprotu tajā procesā, jo teorija, akadēmija, viss tas ir ļoti super skaisti, jā, to zināt, bet viss labāk tu iemācies praksē. Nu, vismaz man tā ir. Tu 50 reizes failo, un tad tu sāc saprast, ka pēc tu failo, un tā tu mācies tikai.